Belita kosmētika – labākais, ko mums var piedāvāt daba kopā ar inovatīvām tehnoloģijām, pavisam noteikti sniedz vislabākos rezultātus. Belita zīmols Latvijā jau ir 25 gadus un ir atvērti 10 veikali, kā arī iespēja produktus iegādāties internetā. Skatāmies, kādus tad produktus mums piedāvā Belita kosmētika. Labdien, mūsu dārgas dāmas! Pienāca pavasarīs un Belita Vitiks kā neviens ir gatava jūsu pārvērtībām. 11 jaunas kosmetikas līnijas ir klāt, lai padarītu jūs vēl skaistākas. Mūsu jauns produkts Splash maskas no mezu terapijas dod jums nevainojumu rezultātu vienas minūtes garumā. Mūsu jauno zelta plēves maska ar peptīdiem pastrādās ar jūsu sejas ovālu un padarīs jūsu ādu tvirtu. Jauna magnēta maska no līnijas DC ar nāves jūras dubļiem pabaros jūsu ādu ar mikroelementiem un minerāliem. Detoks programma sējai, kosmetika problematiskai ādai, depigmentējuša kosmetika, viss tas un vairāk jūs varēsiet atrast mūsu internetveikala www.belita.lv un mūsu fiziskajus veikalos Jūrmalā, Rīgā un Jelgavā. Nāciet www.belita.lv, atrodiet sev piemērota veikalu. Un es novēlu jums jauku pavasari!